Atbalstot kara nomocītās Ukrainas civiliedzīvotājus un karavīrus, tuvojoties ziemai, esam aicināti ziedot zeķes, cimdus, cepures un silto veļu. Īpaši aktīvi šim aicinājumam, iesaistot visu Latviju, atsaukusies biedrība Tavi draugi. Mēs esam saņēmuši pieprasījumu no Ukrainas armijas, ka ziemai tuvojoties Ukrainas karavīriem ir sals, un viņiem ir nepieciešams šīs siltās mūsu adītās zeķes, un atrodoties jau vairākas nedēļas Grebņos robežpunktā, arī tur mēs saskārāmies ar šo problēmu, ka cilvēki šķērso robežu ļoti, var teikt, viegli ģērbušies un nosaluši, un šādā veidā arī uz robežu mēs viņiem dodam iespēju sasildīties. Kā zināms, līdz pat 23. oktobrim Latvijā norisinājās Tavi draugi izsludinātā akcija, kad zeķes un cimdus varēja nosūtīt ar Latvijas pasta starpniecību. Katru otro dienu saņemam mēs konteiners no Latvijas pasta ar šiem adījumiem, un katru paku varot, tas ir kā pārsteigums, kā dāvana, ko mēs atveram. Un tad viens ir tāds, ka viņemsim var vaļā paku izvelt zeķītes, un tu redzi, ka tur nav tikai zeķītes, bet ka tur vēl ir arī salds novēlējums. Mēs saņemam arī šāles, cimdus un cepures, un aktivitāte ir, paldies jums, ļoti laba. Aicinājumam ziedot Ukrainas karavīriem atsaucies arī ērglēnietis Valdis Zirnis. Šeit ir zeķītes, kas adītas, lai mēs aizsūtītu Ukraiņu karavīriem, lai viņiem būtu silti, jo nāk ziema un visi salstam, un arī viņiem vēl frontē vēl būs grūtāk, un tā tad maza akcija, kaut maz mans devums, lai būtu karavīriem silti. Zeķu adīšanai viņš uzrunājis kādu novadā dzīvojošu rokdarbnieci. Kā atzīst Valdis, visiem labi. Adītāji kāds liekāks eiro pie pensijas, savukārt viņam gandarījums par iespēju kaut ar mazumiņu atbalstīt tranšējās saustošos karavīrus. Līdz tekus tam viņš sarūpējis arī cepures un cimdus. Krievijas agresija Ukrainā, tas ir drausmīgi. Vienkārši uzbruk neitrālai valstī, kaimiņu valstī, tas ir drausmīgi. Un vienkārši liek, nu, pilsoņu pienākums, jums jāpalīdz Ukrainai, mums visiem jāpalīdz. Katrs pa drusciņiem, un tad jau mums sanāks, lai viņi uzvarētu. Slava Ukrainā! Viņi ir tauta, saliedēta tauta, patrioti lielākā. Mēs latvieši esam, tāpēc arī viņi cīnās, bet tas otrs puses agresors, tas nav cilvēciskais. Nu, ko mēs varam palīdzēt? Palīdzēt var šādi, siltumam, tas ziema nāk. Mēs esam siltumā, mums ir siltuma, bet tur, lai nenotiktu pie mums, kas tur notiek, šitais viss vajadzētu palīdzēt, kā vien varētu. Arī Valda sarūpētais uz Ukrainu tiks nogādāts ar biedrības Tavi draugi starpniecību. Kā stāsta biedrības pārstāvji, viņi paši dodas uz robežu vai arī sadarbībā ar citām organizācijām piepilda tos transportlīdzekļus, kuri tiek ziedoti Ukrainai. Par visām aktivitātēm ieskatu var gūt biedrības sociālajos tīklos. Gribu pateikt milzīgi paldies gan visiem adītājiem, jo tās nav tikai siltas kājas, bet tās ir arī Ukrainas karavīriem, gan šiem ukraiņiem, kas nāk pāri robežai. Tas ir arī tāds sirds siltums, ko pat nevar ar vārdiem izstāstīt, cik tas viņiem ir būtiski, jo šis mūsu atbalsts viņiem ir pats svarīgākais tajā brīdī, kad viņiem ir gan fiziski augsts, gan arī augsts iekšēji. Tāpēc mūsu atbalsts viņiem ir ļoti svarīgs. Tavi draugi un Latvijas pasta kopīga akcija adījumi ar 23. oktobri noslēgusies, taču iedvesmojoties no paveiktā un apzinoties, cik ļoti Ukrainai joprojām ir vajadzīgs šis mūsu atbalsts, Madonas pusē tiek izsludināta jauna zibakcija. Biedrība Karitas Madona sadarbībā ar Madonas noda bibliotēku aicina ziedot vilnas zeķes, cimdu, šales, cepures un termoveļu, un līdz pat lāčplēša dienai, kas ir 11. novembrī, tās nogādāt uz Madonas noda bibliotēku skolas ielā 12 vai uz jebkuru no Madonas noda pagastu bibliotēkām. Tālāk tās centralizēti tiks nogādātas Rīgā un ar biedrības Tavi draugi atbalstu tālāk uz Ukrainu. Kā uzsver biedrība Karitas Madona, kopā mēs varam palīdzēt. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.